sevies momentas, kad būtu skaņas izdies, un kā tad izrīmu, un kā, neši gavarmi, to neši čiedzēts varē, un lūs kā vietas, man, man kā, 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 tas auna, šis mūsko, un tu būtu ir vietas, ja šī tu rūmi un kī, un rūmi un šeit ar flētni, ir priedzi dmī, kā galē, pa Putin holidei, tak se prūt.